Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdus, vārdos, kurus mēs lasām Jāņa atklāsmes grāmatā 5. Nodaļā no 11. Līdz 14. Pantam. Es ieraudzīju un dzirdēju daudzu eņģeļu balsis visapkārt tronim un dzīvajām būtnēm un vecajiem. Un to skaits bija tūkstoši, tūkstoši un miriādu, miriādas. Un viņi sauca varanā balsī, nokautais jērs ir cienīgs saņemt varenību, bagātību, gudrību un spēku, godu un slavu un cildinājumu. Un es dzirdēju ikvienu radību debesīs un virs zemes un zem zemes un jūrā, un visu, kas vien tur ir, sakām, lai augstu teikts, lai gods un godība un vāra tam, kas sēž tronī, un jēram mūžu mūžos. Un četras dzīvās būtnes teica, āmen, un vecajie krita pie zemes un pielūdza. Tie ir svēto rakstu vārdi. Krievu aktierim, dziesmu autoram un izpildītājam Vladimiram Visockim, un es ceru, ka jūs vienu daļu atceraties, bija reiz tāds aktieris, lūk, Vladimiram Visockim ir kāda dziesmiņa par grēkāzi. Tā arī saucās piesienka prakazlā atpušķieņie par grēkāzi. Sarakstījuši šie 1973. Gadā. Tad lūk, tajā viņš stāsta, vai dzied, pareizāk sakot, par kādu āzi, kurš līdz ar citiem zvēriem dzīvojās pa mēžu, blēja savas āža dziesmiņas, bet citādi bija visnotaļ nekaitīgs. Grauza zālīti, dzīvojās pie viena ezeriņa, svešos īpašumos nelīda un neko sliktu par citiem nerunāja, āža pazemība tika pamanīta un novērtēta, un pārējie zvēri viņu izvirzīja un iecēla par grēkāzi. Par grēkāzi. Kad lācis, piemēram, kādam nodarīja pāri, parasti atveda āzi, un par to, ko nodarījis lācis, sāk sist āzi, jo viņš taču ir grēkāzis. Un viņš arī nepretojās, ļāvās, panesa sitienus ar prieku un lepnumu. Lācis pat sāka slavēt āzi, visiem stāstīdams, ka zināmā mērā lepojas ar viņu, esot tāda varonīga personība āzis. Un mežā šo āzi centās visādi saudzēt, pat izdeva pavēli viņu neizlaist no rezervāta teritorijas. Āzis turpināja savas āža gaitas, taču šad tad sāka tādas kā blēņas darīt. Te bārdu sasēja mezglā, te no krūmiem vilku par maitu nosauc. Kārtējā grēku atlaišanas reizē, pat tā kā ierūcās pie sevis, gluži kā lācis, tikai tajā brīdī tam neviens īsti nepievērs uzmanību. Kamēr zvēri cīnījās savā starpā, mežā sāka nostiprināties viedoklis, ka daudz vērtīgāks par visiem vilkiem un lapsām, tomēr esot grēkāzis. Atlika āzim to tikai padzirdēt, viņš sāka draudēt, ka atņemšot vilkiem dienas pārtikas devu, pārskatīšot lūk lāču privilēģijas, jo beigās, kam grēkus piedot un kam nē, esot viņa grēkāža atbildība un lēmums. Neviens vien no jums vēl rīs zemi, bez piedošanas visi nosprāksiet.
lamājās āzis uz zvēriem. Un sākās rezervātā āža valdīšanas laiks. Taču tagad viņš jau dzīvoja kopā ar vilkiem un rūca un auroja kā lācis. Apmēram tāds stāsts. Visockis, protams, mēs zinām, nebija teologs, viņš nebija filozofs, psihologs vai antropologs, taču izskatās labi pazina dzīvi. Nelielā dziesmiņa, šis stāstiņš par grēkāzi, liecina, ka viņam bija izcilas novērotāja spējas un ģenialitāte izdarīt pareizos secinājumus. Visticamāk, viņš nereiz vien bija piedzīvojis to, kā cilvēks spēja savā labā izmantot jebkuru izdevību, kā cilvēks spēja ļaunprātīgi uzurpēt varu pat šķietami neiespējamās, neiedomājamās situācijās. Liekas, kas var būt vēl briesmīgāks? Tevi ir padarījuši par grēkāzi. Tevi izmanto, tevi vaino it visā, uz tevi izgāž dusmas, stresu, slikto garastāvokli. Bet pat tādos brīžos ir cilvēki, kuri pamanās pārņemt varu. Jo izrādās ir vēl prasmīgāki manipulatori un kontrolētāji par saviem pārdarītājiem. Izrādās, tas nabadziņa status, upura loma ir kļuvis par veiksmīgu aizsegu, lai uzbruktu citiem, pārējiem. Pirmkārt, tas liecina, ka daudzi cilvēki dzīvo tādā domāšanas un attiecību schēmā, ko psiholoģijās mēdz dēvēt par drāmas trīs stūri. Proti, tāpēc, ka tajā ir tikai trīs lomas, trīs pozīcijas, kurās cilvēks spēj sevi redzēt. Vai nu upuris, vai nu pāridarītājs, vai glābējs. Tikai trīs lomas – upuris, pārdarītājs, glābējs. Lūk, meža zvēru vidū āzis sākotnēji tika padarīts par upuri. Pārējie bija pārdarītāji. Nebija neviena, kas iestātos par nabaga āzi. Nebija neviena, kas viņu izglābtu. Bet tad vienā brīdī parādījās un sāk nostiprināties viedoklis, ka lūk tieši caur to, ka viņš ir upuris, vienlaikus viņš caur to ir arī glābējs. Tikai šajā gadījumā nevis glābējs sev, bet glābējs pārējiem. Respektīvi, tajā mirklī āzim tika piešķirta tāda, kā zināma, vērtība, tāda, kā zināma, ietekme. Un pats āzis to izmantoja, lai piesavinātos tad lūk autoritāti un caur to arī varu. Ja jau man ir vara, visticamāk spriedāzis, nu tad jau tā attiecīgi ir jāizmanto. Un ja cilvēks dzīvo tajā drāmas trīs stūrī, tajā domāšanas modelī, nu tad trešā atlikusī iespēja pēc upura un glābēja pozīcijas, trešā atlikusī iespēja ir pārdarītāja loma, kuru āzis tad arī centīgi īstenoja. Uzmeties par glābēju pārdarītāju, viņš pārējos tagad bija padarījis par upuriem. Redziet, es par visu šo aizdomājos, atcerējos šo dziesmiņu par grēkāzi, lasīdams rindas Jāņa atklāsmes grāmatā. Nokautais jērs ir cienīgs saņemt varu, varenību, bagātību, gudrību un spēku, godu un slāvu un cildinājumu.
lai augstu teikts, lai gods un godība un vara tam, kas sēž tronī un jēram mūžu mūžos. Jā, jau vecajā derībā tika dota tāda atklāsme, ka tas, kuru mēs uzskatām par vainīgu, kuru mēs uzskatām par Dievu atstumtu un nolādētu, patiesībā var izrādīties mūsu glābējs. Kā pie pravieša Jesejas mēs lasām, nicināts un ļaužu atstumts, vīrs, kam brūces un kas pazīst sāpes, itin kā tāds, no kā apslēp seju, nicināts, un mēs viņu nepar ko neturējām. Taču viņš nesa mūsu sērgas un uzņēmās mūsu brūces, bet mēs viņu uzskatījām par piemeklētu Dieva sistu un pazemotu. Viņš tika caururbts mūsu pārkāpumu dēļ, sists mūsu vainu dēļ. Mūsu glāba pārmācība, kas nāca pār viņu. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Vēlāk apustulis Pēteris paudīs pirmo kristiešu pārliecību, ka tas tā arī beidzot patiešām notika. Senais pravietojums patiešām piepildījās Jēzu Kristu. Ne jau ar iznīcīgo, ar zeltu vai sudrabu jūs esat izpirkti no savas nīcīgās dzīves, ko esat mantojuši no tēviem, bet ar dārgajām asinīm, ko izlēja Kristu. Nevainīgais un neaptraipītais jērs. Kā tas tā bija iespējams, ka caur Kristus nāvi mēs iemantojām pestīšanu? Nu, tādēļ, ka Jēzū īstenojās viss Dieva mīlestības un pacietības dziļums. Te nu bija cilvēks, kurš lai arī šķietami pārliecinošs, no līdz cilvēka puses padarīts par grēkāzi un dažādu apsūdzību dēļ nogalināts, tomēr bija pilnīgi nevainīgs. Un tieši viņa nepelnītā nāve mums allaž atgādina, uz ko mēs cilvēki esam spējīgi. Proti, izmantojot visdažādākos argumentus, mēs varam notiesāt, atstumt un pat nogalināt savus līdzcilvēkus. Līdz ar to Kristus krusta nāve ir tāds nemitīgs realitātes pārbaudes instruments. Ko es daru? Kādēļ es to daru? Vai tikai es šajā brīdī vislabāko nodomu, vislabāko argumentu aizsegā atkal kādu nesit krustā? Spēt šādi uz sevi paraudzīties jau ir zināms dziedinājums. Tā jau ir zināma atpestīšana. Vispirms jau pašiem no saviem maldiem un savas vardarbības. Un varbūt vēl svarīgāk, tas, ka nepatiesi apsūdzētais un nogalinātais Jēzus līdz galam, līdz pat krusta nāvei, turpināja iemiesot, apliecināt Dievu mīlestību un pacietību. Tas dziedina arī manus priekšstatus par Dievu. Apzinoties tādu Dieva labvēlību un piedošanu, manī parādās zināms atvieglojums un brīvība. Es saprotu, ka es esmu Dievu pieņemts. Es apzinos, ka esmu Dieva bērns, un no šī brīža drīkstu, varu un ar Dievu palīdzību arī dzīvošu ar pavisam citādāku attieksmi pret sevi, līdz cilvēkiem un pasauli. Un tas viss patiešām kļūst iespējams pateicoties Kristus, šī nevainīgā cietēja, upura, jeb vecās derības ļaudis teiktu, jēra nāvei. Un tādā nozīmē, ja upuris tiešām kļūst par glābēju. Un šī
senajai pasaulē ir diezgan unikāla atziņa. Daudziem zināmais teologs Richards Rors apgalvo, ka kristietība ir vienīgā reliģija pasaulē, kura grēkāzi pielūdz kā dievu. Un ka tā rīkojoties, mēs pakāpeniski mācāmies pārstāt par grēkāžiem darīt citus cilvēkus. Jo viens lūk grēkāzis ir nemitīgi mūsu acu priekšā. Taču šāda pozitīva notikuma attīstība var notikt tikai vienā gadījumā. Ja mēs izturam pārbaudi ar varu. Vladimira Visocka apdziedātais par grēkāzi padarītais āzis, kā mēs to dzirdējām, šo pārbaudi ar varu neizturēja. Viņš no upura paaugstināts par glābēju, piepeši pārtap arī par pāridarītāju. Tur bārdu mezglā sasēja, sāka draudēt, lamāties. Atzīsim, būtu ļoti neparasti kaut ko līdzīgu izlasīt Jāņa atklāsmes grāmatā, ka lūk Jērs, par kuru ir sacīts, ka viņam pienāks viss gods, slāva, cieņa, spēks un vara, ka šis Jērs piepeši sāktu rūkt kā lauva, sāktu draudēt visiem, ka tie zemi rīs un nosprāks bez viņa piedošanas. Kaut ko tādu izlasīt atklāsmes grāmatā būtu absolūti šokējoši. Tādēļ jaunajā derībā Jērs arī pēc nāves nepārvēršas par kaut ko citu. Arī pēc augšām celšanās viņš turpina būt Jērs. Arī Dieva valstībā viņš turpina būt nevainīgais cietējs, kurš turpina iemiesot, apliecināt Dieva mīlestību un pacietību. Tāda bija Jāņa vīzija. Tieši tādu viņš bija iepazinis savu skolotāju, par kuru viņam bija radusies pārliecība, ka viņā pats Dievs ir sastopams un piedzīvojams. Bet to, ko izturēja Kristus, šo pārbaudu ar varu, to nevienmēr spēja izturēt viņa sekotāji. Jā, viena liela daļa, lielākā daļa no viņa sekotājiem ļoti līdzinājās savam skolotājiem. Tāpat bija nesaprasti, atstumti, padarīti par grēkāžiem, tāpat apmeloti, vajāti, nepelnīti, nogalināti. Daudzi no viņiem rehabilitāciju, attaisnošanu tā arī nepiedzīvoja. Bet zaudēja savas dzīvības, mīlestības vēsts, konsekventas apliecināšanas un iemiesošanas dēļ. Viņi to izturēja līdz galam. Un kā mēs zinām, tas starp citu tieši tas ļoti ietekmēja farizēju Saula turpmāko likteni. Tieši caur to, ka viņš vajāja šos cilvēkus, un tieši caur sastapšanos, ar viņu beznosacīju mīlestību. Viņā notika tas radikālais pavērsiens. Un viņš atsacījās turpmāk vajāt un nogalināt kristiešus. Viņš tik izteikti izjūta un piedzīvoja Dieva mīlestības klātbūtni šajos cilvēkos, ka caur to notika viņa sastapšanās ar augšām celto Kristu. Un mēs zinām, tas tik radikāli izmainīja Pāvila dzīvi, ka vienā brīdī viņš bija gatavs sacīt, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Tieši to daudzo nevainīgo cietēju un viņu neatlaidīgās mīlestības dēļ Sauls vienā brīdī apjauta, cik patiesībā daudz posta ir nodarījis un cik patiesībā liela līdz šim ir bijusi Dieva žēlastība
un pacietība pie viņa. Un mēs zinām turpmāko savu dzīvi. Pāvils nolēma veltīt šīs mīlestības vēsts, jeb evaņģēlija sludināšanai. Un tās dēļ beigās arī pats tika nogalināts. Bet uz mirkli iedomāsimies, ka Pāvils, kurš agrāk vajāja kristiešus, kurš vienā brīdī pats piedzīvoja piedošanu un izlīgumu ar Dievu, tagad vienu dienu piepeš ar tādu pašu sparu mestos apkarot un iznīcināt jūdus un pagānus, tos, kuri nepieņem evaņģēlī vēsti. Ka viņš pārvērstos atkal par vajātāju tikai vajātu pretējo nometni. Nav iespējams, mēs teiktu. Kā tad tā var būt, ka cilvēks, kurš apgalvo, ka viņā dzīvo Kristus, ka šāds cilvēks sāktu slepkavot pa labi, pa kreisi. Un mums būtu taisnība. Ja kāds cilvēks tā sāktu darīt, tas būtu visspilgtākais apliecinājums, ka Kristus šajā cilvēkā vairs sen nemājo. Taču, diemžēl, tā ik pa laikam notiek ar daudziem kristiešiem. Tieši tas ik pa laikam notiek ar pašu kristīgo baznīcu. Reiz piedzīvojuši, ko nozīmē būt cietējiem un upuriem, nonākuši pie varas, šie cilvēki paši sāk izturēties kā varmāks un pārdarītāji. Un tas vairs nav Kristus. Tas ir Kristus pretmets, antikristus. Tas vairs nav jērs. Tas ir rūcošs lauva. Tas ir tas āzis, kas to bārdu mezglā sasējis un sāk visus lamāt un draudēt ar iznīcību. Augšām celtais Kristus tā nerīkojās. Tādēļ arī viņa brūces, arī pēc augšām celšanās, ir vienmēr redzamas. Lai mēs allaž atcerētos, pateicoties kam, mēs esam iemantojuši savu brīvību un pestīšanu. Tikai līdz galam izturēta, līdz galam iemiesota un apliecināta mīlestība, piedošana un pacietība ir spējīga mainīt cilvēku dzīves. Tikai tādam jēram patiešām ir viss gods, slava, cieņa. Un nevis tam visocka apdziedātajam grēkāzim. Āmen.